Re, viss ēters ir te! Vēl nedēļu. Līdz 5. oktobrim iespējams pieteikt cilvēku, biedrību vai uzņēmumu gada balvai cilvēku ar invaliditāti atbalstam. Ar šo iniciatīvu tiesībsargs mudina būt vērīgiem, pamanīt un novērtēt mūsu līdz cilvēku ieguldījumu. Jā, konkursu rīko tiesībsargs sadarbībā ar Latvijas Nacionālo bibliotēku un invalīdu un viņu draugu apvienību Apeirons. Un apvienības vadītāji Ivaru Balodi šorīt arī esam aicinājuši uz plašāku sarunu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mūsdienās stāsts noteikti ir par to, ka smaids, kā saka, vai paldies neko nemaksā, vai daudz vismaz nemaksā, kā nu kuram tā saņemšanās prasa pasmaidīt vai paldies pateikt. Bet cik daudz var nozīmēt, kā es teiktu, no savas perspektīvas raugoties tieši šī paldies pateikšana jūs vadītās organizācijas kontekstā? Nu jā, nu katrā gadījumā šī balva, man liekas, ka ir vienīgā valsts balva, kas atzīmē tos cilvēkus, kas kaut ko dara. Ne tikai pasmaida cilvēkiem ar invaliditāti, bet arī dara reālas lietas. Mēs esam izvirzījuši 7 nominācijas, kurās tad var pieteikt arī cilvēkus, kas ir kaut ko darījuši cilvēku ar invaliditāti jomā, piemēram, bērnu ar invaliditāti atbalstam, izglītības veicināšanai, nodarbinātības jaunu formu atrašanai vai vēl citām lietām, kas tiešām kaut kādu pienesumu, kaut kādu pievienoto vērtību ir devuši, lai cilvēki ar invaliditāti dzīvotu labāk. Un man liekas, ka tas, ka tiesībsargs šajā balvas pasniegšanā, viņš ir galvenais organizators. Man liekas, ka ir ārkārtīgi nozīmīgi, ka valsts pasaka paldies, nevis nevalstiska organizācija, nevis mēs savstarpēji apmaināmies ar laipnībām un sakam, jūs baigi foršie turamies, krīzi pārdzīvosim un gan jau būs labāk, bet ka valsts pasaka to, ka jā, šis darbs ir nozīmīgs un atlastos labos pozitīvos piemērus, kam varētu līdzināties. Tā, man liekas, ka ir svarīgākā lieta. Cik daudz ir šādu labo gadījumu, labās prakses piemēru, no kuriem tad atlasīt, vai viņu kļūst ar vien vairāk? Nu, vai tas ir gana daudzveidīgs, tas atbalsts, vai tā situācija kopumā mainās uz labo pusi? Vispār ļoti provokatīvs jautājums, jo no vienas puses, protams, ka nevalstiskās organizācijas un arī cilvēki, kas mūsu jomā darbojās, un nav nemaz tik daudz. Un ir vairākas organizācijas, kuras ir vairāk kārtīgi saņēmuši šo balvu, bet tas ir atkal viņiem bijušas jaunas iniciatīvas un nu, pilnīgi jauni kaut ko sākuši ir. Vai arī, piemēram, viena nominācija ir sociālo tīklu balss, kur mēs skatāmies tiešām, vai cilvēki ar invaliditāti, vai par un ap cilvēkiem ar invaliditāti ir kādi jaunas iniciatīvas, kas pamaina tos sociālos tīklus un ir kāds skaļāks cilvēks, kas māk uzrunāt, māk pateikt ārkārtīgi svarīgas lietas varbūt tās. Organizācijām ir ļoti grūti, bet nu, šajā gadījumā mēs balvu pasniedzam arī tiem cilvēkiem, individuāliem cilvēkiem. Un, protams, kad arī dažādām institūcijām, kas nav nevalstiskas organizācijas, bet kas ir kolektīvs varbūt tās, bet tāpat laikā kaut ko vairāk darīs, nekā ikdienas ritmā viņiem pienāktos. Kā starp citu, jā, šīs divas kategorijas, individuālais un kolektīvais ieguldījums atbalstā un paldies teikšana, no kurienes tā daudzveidība vai tas nozīmīgums atbalsts cilvēkiem ar invaliditāti iznāk lielāks? Nu, jā, tas ir no mūsu pieredzes, jo katrā gadījumā, jau man liekas, ka 8. gadu šo balvu organizējot, ir tā, ka mēs piefiksējām, ka ir arī ļoti daudz individuāli cilvēki, kuri vienkārši kaut ko dara. Nu, piemēram, kāds treneris ir bijis, kas ir palīdzējis un izveidojis kaut ko jaunu. Un piemēram, šajā gadā pilnīgi no jauna parādījās badmintona sekcija, kurā cilvēki ar invaliditāti var strādāt un sportot. Un izrādās, ka arī tas ir viens no paralimpiskiem sporta veidiem. Un ir individuāli cilvēki, kas, piemēram, ir jaunas foršas iniciatīvas izveidojuši un nav nevienā organizācijā, ne arī kādā, kā teikt, ne no kāda konkrēta uzņēmuma, bet individuāli to vienkārši dara. Un tā, man liekas, ka ir lieta, ko vajag piefiksēt, un tie pozitīvie piemēri, kam varētu līdzināties. Mēs zinām, ka 5. septembrī sākās pieteikuma iesniegšana, vēl līdz 5. oktobrim tā turpināsies. Ir jau skaidrs, cik līdz šim ir iesniegts, vai ir aktīvi jāmudina? Nu, padomājiet vēl, varbūt. Jā, droši vien, kad ir aktīvi jāmudina, ir iesniegts diezgan daudz cilvēku, un organizācijas ir iesniegts arī gan par sevi, gan arī citas organizācijas ir iesniegtas, kas no malas ir, ko cilvēki no malas ir ievērojuši, kas ir kaut ko labu darījuši. Bet, protams, kad mēs labprāt vēl skatītos un komisija labprāt izskatītu ikvienu rakstītu piesniegumu, kurā ir kaut kas atzīmēts, ka kaut kas labs ir Latvijā paveikts. Nominācijas jūs teicāt
septiņas vai astoņas? Septiņas ir individuālā un septiņas ir uzņēmumi. Tā kā diezgan daudz. 14 kopā dažādas nominācijas, kurās cilvēki var pieteikt uzņēmumus un individuālus cilvēkus. Nu, kā mēs zinām, tad nominācija tikai ir tas sākotnējais rāmis. Pēc tam jau nav tā, ka gluži visi pieteikties saņem šīs balvas, nozīmē ir jāvērtē. Kā tas notiek? Kā šis process pēc tam turpinās pēc tam, kad pieteikuma iesniegšana ir noslēgusies? Jā, nu ir vērtēšanas komisija, kas arī ir noteikta, un tur ir gan Latvijas prezidenta pārstāvis, gan mēs kā organizatori, Nacionālā biblioteka tiesības sargs apeirons, un ir vēl cilvēki pazīstami, sabiedrībā pazīstami cilvēki, kuri nu, izvērtē šos pieteikumus un skatās, lai tiešām tas būtu godīgi, un lai nav tā, ka tikai uzrakst vienu rindiņu, es esmu vislabākais, un tad arī tev balvu tiek piešķirta. Tomēr diezgan nopietni skatāmies un vērtējam šīs lietas. Kas mums no iepriekšējiem gadiem vairāk palicis prātā ir? Iespējams, kāds no laureātiem vai kāds no nominantiem, kas nesaņēma balvu, bet tik un tā ārkārtīgi spilgts varbūt bijis. Nu, tādas tie labākie, man liekas, ka balvu ir saņēmuši nevienā tad nākamajā gadā, jo tiešām tās nominācijas ir daudz, bet arī pieteikumi ir daudz. Bet man ļoti patīk ir tieši reģionālās organizācijas, kas kaut ko darījušas. Vai piemēram, ir Vakariņas tumsā, kas man liekas, ka ir ļoti interesanti bijušas. Un arī vienā pagājušajā gadā, man liekas, mēs atzīmējām arī vairākas teātra izrādes, kuras arī par un ap invaliditāti stāstīja. Tā kā arī tas, man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs ne tikai šauri vienā burbulī par un ap invaliditāti runājam, bet izejam drusku plašāk. Un teātri iesaistās muzeji, kas veido atsevišķas kolekcijas, kaut kādas ir koncerti kaut kādu, kur piedalās cilvēki ar invaliditāti, un ne tikai. Un man liekas, ka tā ir tā integrācija, kas ir pozitīva, kas ir interesanta, un kur mēs uzzinām par cilvēkiem vairāk un mazinām to neziņu aizspriedumus un stereotipus. Mm-hmm. Jā, man liekas, tā klasiski runājot par cilvēkiem ar invaliditāti, tas visbiežākais tēmu loks joprojām ir tā vides pieejamība. Bet kā jūs teiktu no tām visām reālajām problēmu situācijām un problēmu gadījumiem, nu kas vēl ir teiksim, tie galvenie būtiskākie jautājumi, pie kuriem arī ir tikpat intensīvi jāstrādā un par ko jādomā? Nu jā, droši vien cilvēki invaliditāti ir tieši tāda paša cilvēkā vispār, ja tikai viņiem ir papildus apgrūtinājums kaut kāds, un tas papildus apgrūtinājums ir saistīts ar veselību, un veselība tā, man liekas, ka viena no primārajām lietām, kurai vajadzētu būt sakārtotai tā, ja tev ir sāsinājums veselības, to saņemt nekavējošo palīdzību vai atbilstošu sociālos pakalpojumus, kas tev tieši ir vajadzīgi, nevis tādus kā visiem, bet tieši tev individuāli izvērtēts. Tā, man liekas, ka ir ļoti svarīga lieta, un protams, kad katrā organizācijā ir savas prioritātes, nu mūsu apvienība apeirons tā ir vides piemība, par ko mēs ļoti iestājāmies, jo nu, bez tās tu netiks ne pie ārsta, ne pēc sociālā pakalpojuma, ne arī izglītības iestādē, ne arī novēlēt, vēlētoreiz aiziet. Un vēlēšana iecirkņa, protams, ka tā ir viena no tādām lietām, kur mēs skatāmies ne tikai to fizisko piemību, bet arī to, kāda cilvēks vispār var iesaistīties vēlēšanu procesā, uzzinot par kaut kādiem politisko partiju programmām vai kā tas process notiek vai kādā veidā es varu iesaistīties. Iesaistīties, kā ir pareizi strīpot vai ar krustuņu kaut ko atzīmēt. Un tas ir tas, ko cilvēkiem bieži paslīd garām, jo cilvēki uztver dažādāku informāciju. Vienkāršākā valodā, zīmju valodā uztver informāciju vai arī nu, savādākā veidā ir jāpastāsta šīs elementārās reizēm lietas. Attiecībā uz aktuālajām vēlēšanām, cik ļoti par to ir padomāts vai... Oh, ļoti grūti. Nu, mēs esam ar Centrālo vēlēšanu komisiju mēs esam identificējuši lietas, kuras vajadzētu mainīt vismaz uz nākamajām vēlēšanām. Un tas, protams, ka ir jāmaina likumdošana, jo vēlēšanu iecirkņiem visiem jābūt pieejamiem. Tur nevar būt vispār nekādu divu jautājumu, jo tas ir ne tikai iespēja, ne tikai tavs tiesības piedalīties vēlēšanās, tas ir tavs pienākums. Un vēlēšanas tas ir Latvijas valsts pamats, kur pilsoņi izsaka to, kas būs šie 100 deputāti, kas vadīs vai parlamentu vai pašvaldības vēlēšanās. Tur nevar būt divi jautājumi, un Centrālā vēlēšana komisija ir apsolījusi, ka šo jautājumu tagad ķersies klāt, atrisinās, un vairāk nebūs tādas jautājumi, kādai kabīnei jāizskatās, vai kur var iebraukt, vai tas ir, nav, tas ir pazemojoši, vai nav pat repēm kaut kur nestiept, grūst, vilkt. Bet jā, jācer, ka šoreiz tas arī mainīsies kaut kādā. Bet uz šajām vēlēšanām, es saprotu, ka situācija vēl ir tāda, ka teiksim, cilvēkam ar invaliditāti vēl ir pat jādomā, kurā iecikni ir, cik viņš vispār var nobalsot. Jā? Kaut
ka viņam principā tas ir vēl grūtāk. Nu, tieši tā, jo ne, ir īsts saraksts, kurā tu vari, kā teic, skatīties un mēģināt paļauties uz to, ka šis saraksts tiešām atbilst tam, ka viņš ir pieejams, ka tas nav tāds pašnovērtējams, ka viss ir pieejams tikai ir divi pakāpieni un nav rokturi un šauras durvis un vēl kaut kas. Bet, nu jā, tas ir milzīgs darbs, lai izvērtētu tās iestādes kā tādas. Bet tas ir skolās šīs iestādes. Tas nozīmē to, ka, ja tā skola nav pieejama, tas arī jau ir pārkāpums. Un tā nevajadzētu būt. Un es ceru, ka nu, kaut kā mēs tā mūsu darbība un dažādi tiesas procesi, kuros mēs esam iesaistījušies, tie palīdzēs valstī saprast to, ka tā pieejamība nav iegriba, tā ir normāla prasība, kurai ir jābūt. Uztaisam grafiku, nezinu, 2, 3, 5 gadu laikā un atrisinam šo jautājumu, lai nav jārunā televīzijā par pašsaprotamām lietām, kurām runājām, man liekas, ka vismaz 20 gadus. Nu, pieejamība ārkārtīgi svarīgs jautājums, ārkārtīgi bez šaubām, bet sarunas noslēgumā vēl to, ko jūs jau pieminējāt, ka tas nav tikai tiesības, bet arī pienākums. Vēlamies arī jums veicāt, kāpēc, vēlreiz akcentējot iespējams dzirdēto, bet no jūsu puses, kāpēc ir svarīgi novērtēt šo kā iespēju, kā pienākumu to izmantot, vai tiem, kas domā, tas viss ir bezjēdzīgi, varbūt jums ir kāds jēdzīgs pamudinājums uz to, kāpēc tas būtu jādara. Nu, man liekas, ka nu, tas jēdzīgākais pamatojums jau tomēr ir tas, ka mēs ievēlam tos cilvēkus, kuri lēms par kaut kādiem atbalsta veidiem vai par politikas veidošanu arī attiecībā uz cilvēkiem ar invaliditāti. Un šajā pirms šīm vēlēšanām mēs esam tiešām saņēmuši ļoti daudz zvanus, kur cilvēki interesējās, nu, kur tās programmas var atrast, kā viņas var apskatīties un kā var izlasīt, kur par invaliditāti kaut kas rakstīts ir. Un jāteic, ka ļoti maz ir un cilvēkiem ļoti grūti izvēlēties ir. Bet nestoties uz to, man liekas, kad nākam piedalīties vēlēšanās un tiešām tā mūsu balss varbūt ārkārtīgi izšķiroša, lai tas atbalsta Latvijā būtu daudz labāks, savādāks un atbilstošāks cilvēkiem ar invaliditāti.